ar Eiropas Savienības kohēzijas fonda finansiālu atbalstu no 2013. Līdz 2015. Gadam tika īstenots projekts Ogres ūdenssaimniecības attīstības trešā kārta, kura ietvaros Ogrē tika izbūvētas jaunas notekūdeņu attīrīšanas ietaises. Tas gala mērķis, tas, kas ir bijis noteikts iepriekšējā laikā, ir sasniegts. Ir vēl kaut kādas, paši mēs redzam, ir kaut kāda mazie darbi, kas šeit ir jāizlabo. Taču primārais tas, ka tie lietus kanalizācijas atdzīves tiek pieņemti tādā apjomā, kā projektā ir noteikts. Un, attiecīgi, vēl mēs pieņemam uz doto brīdi gan mums no Īkšķilas veda asinizācijas mašīnas, gan no Ogres gala, gan no, pat no, kas no Ķeguma veda. Un, attiecīgi, mēs esam tie, kas varam nodrošināt šo te pakalpojumu, pieņemt, pārstrādāt, attīrīt. Šajā projekta iztenošanās gaitā varēja secināt, ka mums neradīs tāda sarežģījuma, ka mēs nevaram atrisināt vai problēmas, kādēļ mums būtu namsaimniekam jāpiestādā vai samazina finansējumu. Šobrīd tas, kas ir izbūvēts, atbilst gan projekta iesniegumam, gan noslēgtiem būvdarbu līgumiem. Izbūvēto notekūdeņu attīrīšanas ieteišu ražība sasniedz 5520 kubikmetrus diennaktī, un tās nodrošina notekūdeņu attīrīšanu atbilstoši visām normām. To nespēja veikt iepriekšējās attīrīšanas iekārtas, kas jau bija avārijas stāvoklī un kam nebija pa spēkam attīrīt fosforu un slāpekli. Visi notekūdeņi, kas te atnāk no pilsētas, pienāk te vienā ēkā, kur tie visi tiek mehāniski attīrīti caur redelēm, no viņām tiek atdalīti tauki, tiek noņemtas smiltis, un tālāk jau šie ūdeņi plūst uz rezervāriem, kur notiek bioloģiskā attīrīšana, kur jau visu darbu veic baktērijas, un tādā veidā tīrais ūdens aiztek uz Daugavu, bet viss, kas paliek pāri, tiek atkal vēlreiz attīrīts un sūtīts uz citām iekārtām. Un paliek sausais atlikums, kas ar traktoru tiek ar piekabu izvests ārā. Mūsu pilsētājs aicinātu slēgties klāt šai te sistēmai, lai viņi būtu pilnīgi droši, ka šie te kanalizācijas ūdeņi nonāk uz attīrīšanas iekārtām, jo diemžēl arī mūsu pilsētā vēl parādās gadījumi, kad taisno notek kādā notek grāvī vai mazā upītē, un tas nonāk tur, kur nevajadzētu nonākt, un arī diemžēl peldvietas nav tik tīras, kā gribētos, un tāpēc es aicinu tiešām visus domāt par savu pilsētu un par tīrāku Ogri, jo šī ir iespēja katram par to būt atbildīgam. Būvniecības kopējās izmaksas bija 5,1 miljonus eiro. Būvniecību veica akciju sabiedrība per Ārslef, bet būvuzraudzību veica SIA Ako Brambis. Savukārt tehnisko projektu izstrādāja SIA A projektu sadarbībā ar SIA Lakalme. Sintija Lukša, Artis Supe, Kristaps Dravenieks, Ogres televīzija.